Labrīt, 6:57 minūtes aizvadītā nakts nemierīga, skaļa, brīžiem arī gaiša bijusi daudz vieta Zemgalē un Vidzemē, kur pāri virzījušies negaismākoņi. Vakar vēl vakarā tie izveidojās virs Lietuvas, ap pusnakti sasniedz Zemgali un tagad uz rīta pusi ir aizvirzījušies uz Latvijas pašiem austrumiem, jo projām mazliet zibeņo Balvu, Alūksnes un Rēzeknes novadā. Negaisi nesuši arī daudz nokrišņu. Madonā nokrišņu daudzums sasniedz 23 litrus ūdens uz kvadrātmetru, Gulbenē 26 litrus, un tā ir trešdaļa no mēneša klimatiskās normas, līdz ar to var teikt, ka augusts Vidzemē iet jūlija pēdās un noteikti būs saucams par ļoti slapju mēnesis, nu pat pāri pusē, bet dažās vietās Vidzemē jau ir nolijusi visa mēneša norma. Gaisa temperatūra šorīt ir no 9 grādiem daudzviet Kurzemē līdz pat 12-14 grādiem valsts centrālajā un austrum daļā. Debesis ir apmākušās daudzviet tātad turpina līņāt. Bet dienas gaitā lietus mākoņi atkāpsies tālāk uz austrumiem, vēl Vidzemē un Latgalē līdz dienas vidum brīžiem līs un iespējams pērkons. Pēc tam debesis skaidrosies un pēcpusdiena vakarpusi jau būs ar saulainu laiku. Temperatūra gan šodien nedaudz zemāka nekā tā bija brīvdienās. Kurzemē pēcpusdienā 20-23 grādi, valsts centrālajā daļā 21-22 grādi, Latgales dienvidos vēl līdz dienas vidum gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 24 grādiem pēcpusdienā tur kļūst mazliet vēsāks, Vidzemē ap 20-21 grādu. Rīgā vēl tuvākajās stundās nomācies un brīžiem smidzinās lietus, bet pēcpusdiena, kā redzams, būs ar skaidrām debesīm saulainu laiku, temperatūra paaugstināsies līdz 21 grādam. Un rītdiena jau būs sausa un saulaina visā Latvijā, temperatūra nākamnakt 9-14 piekrastē līdz 16 grādiem, rīta dienā 20-25 grādi. Kārtīgi vasarīga diena, un trešdiena arī saulaina, vēl siltāka, 22-27 grādi, bet vēlā pēcpusdienā un vakarpusē no rietumiem Latvijas sāks šķērsot jauna nokrišņa zona, Kurzemē vēl vakarā arī Zemgalē un Rīgā gaidāms gan lietus, gan arī pērkona negais. Bet pēc brīža ar kolēģiem jau vairāk runāsim par laikapstākļiem arī nedēļas otrajā pusē. Pareizs laiks tuliņ būs precīzi 7.